katram jāmaksā. Neko nevar darīt, pārkāp robežu. Kuldīgas novada Snēpeles pagasta iedzīvotāja Zeltīte kopā ar saviem robežsargiem, tā jokodama viņa sauc savus suņus, ik pirmdienu dodas uz autoveikalu mērojot labu ceļa gabalu cauri mežu no savām mājām stepes līdz ceļam, kur autoveikals piestāja. Stepē Zeltīte dzīvo nu jau 35 gadus un pašlaik savās mājās saimnieko viena pati. Kolhoza laikā man bija mamma ļoti slima un tālu darbs, un es te dabūju darbu plakus fermā, un tad pamazām to māju pa daļām nomaksāju. Nu, šīs ir tās saucamās būdes, viņa jau arī ir uz, nu, uz sagrūšanu. Nu tā, tad izaudzināju te vienai meitai mazbērnus, kur viņas pameta. Otra meita vispār nebrauc, 13 gadus, tagad ir sākus braukt, bet ar kādu nolūku to mēs nezinām. Bet mazbērni apciemo? Jā, nu, par attām, jo visiem ir darbs, visiem ir ģimenes, un tie, kas domā, ka viņi ir augstāki pa tādiem muļķiem, kas dzīvo mežā, nu, tie nelabprāt. Nu, kā viss. Kā jums kaimiņi? Ir blakus cilvēki? Kaimiņi tagad atnāca, man bija ļoti labi kaimiņi, bet nopirka Kuldīgā māju. Tagad ienāca jauni kaimiņi, arī ļoti labi, bet jūs saprotiet, ka nu, viņiem ir savu kompāniju. Nu, man gal galā pāri 80, jā. Nu, es tā mērīgāk dzīvoju. Nē, viņi ir ļoti strādīgi. Pa brīnumu atnākuši uz laukiem, strādīgi un arī ļoti tādi saprātīgi un labi kaimiņi, bet nu tādi sevišķi cieši kontakti nav. Nu, jums trūkst komunikācijas ar cilvēkiem vai nu, dažādi darbi, ja? Gribas tā papļāpāt, kā saka, pirmdienās ar ugi, pirmdienas sarunas. Ar uģi mēs tevi arī papļāpājam, kaut gan viņš ir ļoti strādīgs un nav laika. Kurmāles pagasta ciems Vecvilgāle ir izveidojies ap bijušās Vilgāles muižas centru. Šeit joprojām ir saglabājusies arī veco kļavu liepu ošu un ozolu aleja, kas ietilpst bijušajā 19. Gadsimta vidū celtajā Vilgāles muižas kompleksā. Aleja stādīta 19. Gadsimta beigās, un tā ir viena no aizsargājamām Kuldīgas novada alejām. Divstāvu mājas pagalmā, kur apstājas autoveikals, pirmais, kas to sagaida, ir vietējais Kakis Mikelis, kam autoveikala īpašnieks Ugis vienmēr atved kādu našķi. Šajā mājā dzīvo Laimonis Spēks, kas pārcēlās uz šejieni pēc iepazīšanās ar Intu, savu tagadējo sievu. Kā saka pats Laimonis, šeit viņš atradis savu mīlestību un nodarbojas ar mīļāko hobiju, dodot dzīvību metallūžniem, meistarojot no tiem unikālus interjera priekšmetus, dārza inventāru un aksesuārus. Tie jau nebija jāmācās, tie jau vienkārši sāc darīt, darbs māc darītāji. Tāds tas varētu sakāmais būt. Nu, un kādreiz, kad strādāju profs skolā, bija pulciņš, tad es pīšanu, klūgu, koku virpošanu, pats arī virpu uztaisīju. Nu, mācīju puikām koku apstrādi tādu. Un īstenībā profesija man ir, nu, parasti šoferis kļuva par visu kategoriju šoferi, tad pa autokrānu pasniedz jau jaunos auto. Tas bija kā SCO vajadzība, pēc tādiem bija. Nu, un es mācīju viņiem 16 gadus, kaut kur pārpa 200 šoferis. Visvieglākais šoferis man bija paša meita. Divreiz iekāpa mašīnā un aizbrauca. Tas tā humoram. Nu, tagad tās viss, pateicoties mūsu valdības politikai, visi jaunati man ir Anglijā. Bet jūs šeit visu dzīvi nodzīvojāt? Nē.
nu, kā tā Anglijas vilnas sākās, tad arī man sieva aizbrauc, teica, nu, vienvārt, sakot viņai Latvijā apnika, un viņa saka, es braucu uz Angliju, un tu var palikt savā būdā, un šuns savā. Es saku, skarbi, nu, bet aizbraucu uz vienu baļuk, var teikt, koncerts un balu un dzejas tik klasīt, un es iepazinos ar Intu. Nu, tagad jau mums jau var, 9. Gads. Tagad tas vienkārši ir. Tēts un mamma aizgāja taisaulē pagājušajā gadā. Tāpēc jau es arī paliku, varbūt es arī aizbraucu uz to Angliju. Kas to zina, kā būtu liktenis tad, ja man es nebūtu vienīgais dēls, kam pie tēta un mamma bija jābūt viņu vecumdienās. Un visi aizbraucu Anglijā strādāt. Nu, laikam tas naudas vēlniņš dīdī, ka tur puiks jau smējās, viņi saka, tu veselu gadu var strādāt, mēs vienā mēnesī to var nopelnīt. Bet tur arī vairāk iziet tā naudiņa, tur jau nav tā, ka es teicu, cik tad jūs esi sakrājuši? Nav ko pateikt, tau ko sakrāt, nesanāk. Nu, tas tāds skumīgs stāsts, var teikt, mūsu valstī, kad jaunatne, kas daudz maz kaut ko grib sasniegt, vai ka jābrauc ir prom, tad te ir grūti uzsākt. Un, ka uzsākt, tad arī pamatīgi šķērsi, kas apgrājas. Vakar arī braucu uz Rīgu, uz lidostu. Viņas meita atgriezās no Norvēģijas. Viņa ar meitu un viņa te, vīrs tur. Atkal tas tā, vai pareizi, vai nav. Par jūsu aizraušanos, tad pastāstiet par šo te nozīmīti, kas jums uzstūt. Nu, tā ir kaut kur nošpikot līdzīgi tādu saktu. Pirmā bija no metāla. Tagad tās 5 gadi pagājuši, ka man jau nu izstāši, es jau lepnis, ka 5 gadus izturēju. Un tad uztais kapvaru un tagad jau krāju no tehnisko sudraba kausēju. Nākošā būs sudraba. Nu, zelta diez vai novilkšu. Jūs pats izdomājat, ka jūs to visu darīsiet no vecām mantām? Jūs to pārklausēsiet kā? Sākās ar... Ar sveķturīti, ar pakaviņu, ar nu, parastu krāsumu surķīti, sāk verbt un iznāca, izdevās. Nu, tad jau āķi lūpā. Jā, tā ir tik un jāklapē un jāliec un jāmetina. Daudz jau ir tā, ka var samontēt. Es jau aizbrauc arī uz Lietuvu pēc puķītēm un pēc tādiem dekoriņiem, ko var. Tad iznāk skaistāk. Tagad jau lāzeru laikmets, lāzeru var izgriezt visādi detaļas, atliek tikai izdomāt un montēt kopā. Nu, uz domāšanas neslinks, tas izdonās un ceru, ka vēl maizītei nopelnīšu. Jā, tas man tā, kā cilvēki par jums uzzina? Kā? Es braucu uz tirgiem. Tas pats autoveikals, viņš ir... Kā zeldāts, kā zvans skan, tā šis jau ir mašīnā un brauc katru dienu kaut kur satiek. Nu, tā mēs arī tā sadraudzējās, jo viņš ir vīrs un vārds. Kā vajag to un to sagādāt, tas būs. Pensionāri vien mēs te esam gandrīz. Divi cilvēki, kas pie darba. Nu, jau tagad Omīte aizgāja taisaulīte un mazdēls var dzīvo ar savu meiteni. Tad jau sāk atjaunoties. Bet īstenībā, kā tā muiža aizgāja nebūtībā, tā mēs arī palēnām. Tā kāds ar muižu netika? Te, nu, vec Vilgals muiža. Te jau nu, Vilgāli taipus ezera tikai padomu laikā radās. Tā jau tā Vilgāli bija šitā. Un šitas ir tas viņa kaut kāda zirgstāles vai saimniecības ēka. Tur tālāk ir tāds pašs ēks. Un pat muiža ir padomu laika nograuta. Tur nekas vairs nav, bet alēja palikusi ir muiškunga stādītā. Nu, izsakot, lai būtu prieks dzīvot, ir kaut kas jādara tekoši. Nu, nevar atrast mantinieku un ar domāšanu tādu, ka esi gatavs daudz ko iemācīt. Jo 16 gadus jau daudz ko mācīt cilvēkiem, bērniem. Bet, nu, Nav, kas tiešām to gribēt. Laikam pa smagi patiešām ir. Es to nejūtu, ka man tas būtu smagi.
man taču sev jāuztur furumā ir takšas. Gudinieku pagasta basociems kādreiz tika dēvēts par biržiem, jo apdzīvotā vieta ir radusies ap biržu muižas centru un bijušā basu pagasta valdi. Tā ir izaugusi pēckara gados kā kolhoza basi centrālais ciemats. Biržu muižas apbūve, tostarp 19. Gadsimta pils un 4,5 hektāru liels parks ir vietējās nozīmes kultūrvēstures piemineklis. Savukārt biržu muižas klētī pašlaik atrodas basu tautas nams. Vispār jau tā kā birži tas zīmīti uzlikta, bet tā jau mēs par basiem esam. Lai gaitā mums vispār ir gan pie viena pagasta esam pielikti, gan atvienoti, gan basi vieni paši, gan ar gudniekiem kopā, nu dažādi. Paliek ar vienu mazāk. Kadreiz bija skola. Skola vairs nav, kadreiz bija veikals. Nu cik jau 5 gadi būs, jā. Un bija veikals, bija pasta nodaļa, nu, mums bija apdzīvota vieta, bija ar daudz cilvēkiem, un tagad tā jau ir, kad pievienoja mums pie Kuldīgas novada, tad arī skoliņa, protams, nav. Nu jā, tā bēdīgāk, labi, ka mums tā autoveikaliņš vēl pie Brancu. Nekā mums nav, mums ir bibliotēka. Bibliotēka ir, kur vēl... Vecāka gada gājuma cilvēki bibliotekārī palīdz nokārtot dažādas maksājumus un kam nav internetu mājā, tā kā skumji. Jā, un autoveikals jums tā kā satikšanas vieta jāsaka, kad kopā kā bibliotēka. Jā, drīz vai, jā, mums jau te oģīts izklaidē, jā, izklaidē, viņš jau labsirdīgs un... Jā, un piegādā, ja kaut kas ir arī vajadzīgs, kas viņam nav varam pasūtīt un... Tā ir tā pārtikas piegāde, kas mums tāda patstāvīga, jā, visu laiku. Nu, arī kaimiņiem teica, ka tagad arī līdz pilsētai, nu, nav viegli aizbraukt, jo autobus tagad nekursē. Jā, kā? Nu, jā, šoreiz atnācu uz autoveikalu, jo mašīnīti remontā un tiem cilvēkiem, kuriem nav pašiem savu transporta, ir diezgan grūti. Nu, patreiz ir, kad atsākās skola, tad satiksmes autobus ir no pirmdienas līdz piekdienai, sestdienās nav, bet, nu, kā ir tā ir, ja mums otrdienās piedāvāja pagasts autobus, kur piepriekš piesakās un aizved, un tad, kur ir pieteikušies, tos visus atkal pēc tam savāc noteiktā laikā un brauc mājā. Un tas ir labi. Jā, nu tad ir iespēja, ja kaut ko vairāk nopērk, aiziet uz autobusu, noliek, vai arī, ja grūtāk ir kaut kur, tad autobuss aizbrauc kādā iestādē, varam un pieved tuvāk, ar šoferīti var sarunāt. Patreiz es nezinu, vai šāda atkal iespēja tiek piedāvāta, bet, nu, mums kāda laiciņa bija, es pat izmantoju. Bet muiža tagad, nu, tur nav nekā, ja? Mums ir privatizēta viņa. Tagad ir saimnieki, ir, jā. Tad, nu, viņa te saimniekos apkopis. Nu, ilgu laiku nebija tas posms, kad likvidējās skolu. Un, nu, tā kā visu laiku viņš tika apkopt tā muiža. Jo. Tur skolā? Skola bija? Bija kādreiz skola mums tur, jā. Ilgus gadus bija skola. Tagad vēl nesen bija 100 gadu jubilēja skolai. Pāris gads apkārt, tad man jāpaskatās, kurā gadā. Un, jā, tur ilgus gads bija skola, jā. Cik aptuveni tagad ciemā iedzīvotāji? Konkrēti basos ir vairāk kā 180. Vispār gudnieku pagasts ir otrais mazākais pagasts Kuldīgas novadā. 500, man bēl samalūties, 530 kaut kur bijām, tie deklarētie, un basos ir kaut kur 180 pāri, būs 1. janvāra 181 saskaitī. Kaut kā 46 pensionāri un 23 uz 1. janvāra bija bērni. Tagad bišķiņi ir mums tas bērnu pulciņš vēl pieaudzis, nu noteikti jau, ka pensionāra vairāk, jā. Jā, kā vienmēr. Bet nāk ārā. No pilsētas mums pārk mājas, jā, arī jauni cilvēki, jā, nevar būt, jā, ir. Būtu mums tik tas ceļš labāks, tad būtu vēl vairāk, jo neesam tālu jau no Kuldīgas, tikai 16 km.
tā ciema dzīve bija droši vien jautrāka, ja? Izstāstiet, kas šeit bija agrāk? Vai, viss kas bija, cilvēki, katrās mājās bija cilvēki, visi gāja kopā, bija hokoto, balles, viss kas bija. Kas tagad? Tagad vairs nekur nevien, tas katrā būdā pa vienu, divu cilvēku, mēs pensionāri palikuši. Nav vairs, nav. Uģīts jau pats zina, cik būds jau krīt ārā, ko, ka cilvēku nav vairs. Pulk, vai ne? Ne? Nevar nenolikt. Jā, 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 gos negos taisnība jārunā, jā, jā, pulk krīt ārā. Un tā paliek vien paši mēs. Tagad pa gadiem to sarakstiņās pasadās ar īstenībā ir, nu tā tik liekas, te pat. Jā, bet tā kā vakaros, ka pa nakti man nenāk miegs, tad gandrīz šitā uz pirkstiem var saskaitīt, cik mēs vispār te vairs esam cilvēki palikuši. Un arī katrs vairāk iesūnojās. Nu labi, ka man tā zuģi brauc divreiz pa nedēļu, un ka es tā kartu var iepirkties. A tā, tiec nu uz kūlī pēc naudas, uz tās kartas, jo tā nauda ir. A kur tu tiks, ja tev pašam nekas nav? Ja jā. Tev mašīna garāžā ir, bet nav, kas viņa braucojas. Jā, jums sanāk tikai kuldīgā, var to naudu izņemt? Alsunga arī var izņemt. Alsunga var izņemt naudu, bet Alsunga nerāda bilanci. Tur tās bankomāts ir citādāks nekā man ir. Bet līdz turienē vēl jātiek, ja nav mašīnas, tad ar autobusu, bet autobus... Autobus arī uz Alsungu neiet un uz Kūlīgu arī mums noņēma nos, nu tikai divreiz pa dienu. Tuvākie kaimiņi jums dzīvo? Kilometrs? Cik līdz mērķam, cik te ir, pa taisno. O, pus kilometrs būs vai? Jā, nav jau. Bet nu kaimiņi tādu labā gal tevi ir? Nē, pa to capu nost, jā. Kaimiņu, jā. Ar radiem var nesatikt, bet ar kaimiņiem jāsatiek. Ar kaimiņiem jāsatiek. Tā kā tā. Nu tā kaut kā dzīvojās, ko tu mēs cīdēlīsi. Jā, komunikācijas arī netrūkst, jā. Ja kaimiņi labi, tad var apļāpāt. Jā. Pēc tam ir telefons kā klauni. Pa dzīvi nevajag sūtēties, vajag dzīvot dzīvi pieņemt tā, kāda viņa ir. Autoveikala īpašnieks Sugis nodarbojas ar to, par ko vienmēr ir sapņojis. Viņš palīdz cilvēkiem ar padomu, ar darbu vai vienkārši labu vārdu. Esošu autoveikalu Ugis iegādājās no iepriekšējiem uzņēmējiem kopā ar vienu no maršrutiem. Ugja veikals uz riteņiem apkalpo Kuldīgas novada iedzīvotājus, kas jau sen no klientiem pārtapuši par lielās ģimenes locekļiem. Ugis pārliecināts, ka autoveikala pakalpojumi ar laiku būs pieprasīti ne tikai laukos, bet arī pilsētā. Tāpēc nākotnē skatās ar optimismu. Kāpēc jūs vispār to darat? Kāpēc vispār to daru? Tas nav vieglis. Pēc stūras visu dienu. Zinām, man ir tāds... kaut kādus 21 gadu apakaļ, nu tad es par to jau sapņoju, kad es gribu savu autoveikalu, nu, palīdzēt tā kā lauku ļaudīm. Un tajā laikā es braucu iepirkt ogas un sēnes pār Ventspils novadu, Pope, Ances, Pagasti, nu, ritīgākie meži. Un tas, nu, tad jau es ņēmu kaut ko līdzi un veidu. Un tad tie laiki jau bija savādāk. Nu, tad, kad bija iespēja iegādāties no iepriekšējiem saimniekiem šo autoveikalu, tad es arī iegādājos. Kāpēc? Man liekas, tad vienkārši ir, katram cilvēkam uz zemes ir kaut kāda sūtība. Nu, šīs darbs, ko mēs darām ar pārējiem kolēģiem pa Latviju, nav medzmais. Neviens nav ne bagāts taps, ne miljonārs. Tā ir tāda, nu, dzīvošanas pēc, kaut kas jādara blaks, lai šodien to varētu darīt. Jo, ja tā, tiksim, par pēļņu, par naudu runā, tad, nu, noteikti, ka jebkurā citā darbā tu nopelni vairāk un mierīgāk. Aizēj mājās un tu jūties mierīgi par to, ko tu esi darījis par dienu,
Bet te tev ir tas, ka tev ir pa visu jādomā par, par samaksām, par grāmatvedību, par visu. Tagad tā tāda misijas darbs ir. Nu, es domāju, ka jebkurām Latvijas kolēģiem, kurš to dara, ir, ir tādā misijas apziņa par to, ka to mēs darām. Maršruts kaut kas ir, nu jau šajos gados jau, nu viens maršruts nav mainījies, tā ir piekdiena, kur nu, viņš ir kaut kas samazinājies ar kādu vietu vairāk, kur nav jāpiebrauc, bet tas ir palicis no gadu gadiem, kā Zaiga ar Oļģertu braucu. 30 gadus apakaļ, tā arī to maršrutu izbraucu šodien. Pārējās dienas maršruti ir mani paši koriģēti, taisīti, skatītas, kur ir izdevīgāk, kur nē, kur kaut ko ekonomiskāk izbraukt. Nu, tas ir, jā, nu. Bet, nu, kaut kas ir palicis no tiem laikiem, kaut kas no jauna. Nu. Mēs jau dzīvējam līdz. Nu. Vai jums nebija domāja iet politikā, nu vismaz pašvaldības, jo tā prieks man palīdzēt varbūt tiešām Ai. Vairāk izriču. Es sapratu vienu, nu, realitātē pret manu no dabu un mentalitāti, aizējot politikā, es būtu labs, slikts deputāts un labs, slikts vadītājs. Es dotu labu tiem, kam tiešām vajag, bet tie, kas negrib neko priekš sevim un tikai gaidīt, kad viņiem dod debes dāvanas, viss būtu laikam slikts. Mēs nevar palīdzēt tiem cilvēkiem, kas nevar sakopt savu pašu sētnu. Ja, tev, ja tu esi spējīgs iedzēt šņap, tad tu arī esi spējīgs izravēt savu to mazo puķdobu pie mājas. Nu, negaidi to, ka tev kāds no pagasts nāks un kaut ko dos. Nu, tagad tur ir tādas divas pretrunas, vienam jā, otram nē. Jo, nu, tad un tiem, kam, kas gaida no otra tikai, kad viņam vajag labumu, viņi savas tiesības lielis zina, tad ir tad ir savu, ka tur būtu naids un nepatikšanas visās, visos mēros, nu, tad, tad vieglāk ir izvēlēties, labāk nē, es negribu to sisties, nu, labāk es pazenos novadu domi, pastāst tādu. Mums vajag to, to, to te. Katrā pagastā, nu, viņi tad uzklaus un mēģina tās lietas sarisināt, nu, es šo darbu daru un turpināšu darīt. Bija, nu, jā, viens tas periods bija gan tas grūtais izšķiršanās bija, tad, kad nu, man bija operācija sirdī, sabeidu sirdi ar vīrusu un tad, nu, vai vispār to vajag darīt? Nu, vai vispār šo vajag braukt un vajag nocīt to, to veselību? Nu, tad labāk kaut ko citu darīt. Nē, es paliku pie tā, ka, nu, to, ko tu esi pieredinājis pie sevīm, nu, tev ar viņu ir jādzīvo un jābaro līdz, nu, kamēr tu pats vēl to spēji darīt.